Re, viss ēters ir te! Kopš ceturtdienas, kad sākās ziedojumu vākšana Ukrainas cilvēku atbalstam, platformā Ziedot LV savākti jau 2,3 miljonu eiro. Dažādi veidi atbalstu Ukrainai šajās dienās cenšas sarūpēt arī mūsu uzņēmēji. Smilcērkšķa audzētāji Jelgavas novadā sarīkoja dārza svētkus Pankūku brīvdiena, kuru ienākumi tika ziedoti Ukrainas atbalstam. Smilcērkšķa audzētāju Elīnas un Eduarda saimniecībā jau par tradīciju kļuvuši dārza svētki, bet šoreiz tie bija īpaši. Eduarda dzimtas saknes ir Ukrainā, un jau kopš kara pirmās dienas viņš meklēja iespēju, kā palīdzēt tautiešiem. Es tanī rītā, kad viss sākās, sazinājos ar visiem saviem radiem un visiem piedāvāju mājas, ierasties pie mums, ja nepieciešams, bet visi pateica tikai paldies, un neviens netāsies braukt, un viņi tur... Viņi ir kārtīgi zemes patrioti, viņi tur būs līdz pēdējiem, lai kā ar notikumā attīstīsies. Un, nu, es ļoti ceru, ka viss būs labi un viss šis murgs beigsies. Apspriežoties ar ģimeni, nolēmts, ka šoreiz tas būs labdarības pasākums, kurā gūtie zeltleju ienākumi nonāks Ziedot LV ar mērķi Ukrainas cilvēkiem. Mērķis mums bija, mēs domājam, vai atcelt, vai to enerģiju virzīt atbalstošā gultnē, un izdomājām pēc mūsu un uzņēmumu vērtībām, ka tā būs vispareizāk rīkoties, un šķiet, ka tas ir tas, kā mēs varam būt noderīgi šobrīd. Viena no galvenajām vietām pasākumā ieņēma Pankūks, kas metiņos alleši simbolizējuši sauli un pavasara atmodas tuvošanos. Pankūku brīvdienas apmeklētāji sabraukuši nevien no tuvējās Jelgavas, bet arī daudzām citām pilsētām. Mērķis gan lielākoties visiem viens. Bet, nu, katrā gadījumā ar šo te, jā, mēs tikai arī to savu līdzdalību atbalstu Ukrainai paužam. Simbolizējot atbalstu brāļu tautai un saimnieku piedarību tai pie skatuves cieši līdzās Latvijas karogam plīvo arī Ukrainas karogs. Zildzeltinās lentītes manāms arī pie sabraukušo automašīnām un arī sarunas šoreiz vairāk par notikumiem Ukrainā. Normunds RTV skaidro, ka nemirkli nesot šaubījies par nepieciešamību atbalstīt Ukraiņus, bet pārdomas raisot, kā 30 gadu laikā samazglojušās Krievu un Ukraiņu attiecības. Es tiešām nedomāju, ka tik tālu var cilvēks iet. Tas bija liels šoks man. Cilvēkam, kurš ir dienējis šajā armijā. Tā ka, un es dienēju kopā ar ukraiņiem. Un pie visu tā, man ir divi dēli, man ir divi mazdēli. Un es domāju, nu, ja tagad tas būtu Latvijā, tas vienkārši šausmināši. No zeltlējus tentas Ziedot LV aizskaitīt 1600 eiro. Citi tirgotāji rīkojušies līdzīgi. Ukrainas atbalstam savus honorārus ziedojuši arī pasākumu mūziķi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.